Esiet sveicināti skatītāji klāt, raidījums RTV Latvija. Turpmāko minūšu laikā pastāstīsim par aktualitātēm Latvijas reģionos. Ar ziņām studijā šovakar Solvita Stara. Un raidījuma sākumā stāstīsim par šādiem tematiem. Ādažu novada domas deputāti nolemj jaunās skolas ēkas būvniecību sākt jau šogad. Upītes ciems Viļakas novadā ir nozīmīgs Ziemeļlatgales nemateriālās kultūras saglabāšanas centrs, taču arī tur plānots slēgt skolu. Pēc gandrīz 2 stundu karstām diskusijām ārkārtas sēdē Ādažu novada domas deputāti nolēma jau šogad sākt jaunās skolas ēkas būvniecību. Pagaidām gan tās būs tikai pirmajā kārtā ietilpstošās mācību klases un telpas atbalsta personālam. Otro un trešo kārtu ir plānots atlikt uz pāris gadiem, bet neilgāk par 2022. Gadu. Ziņās jau stāstījām, ka jaunās skolas būvniecības lētākais piedāvājums bija par 7 miljoniem lielāks nekā sākotnēji tika plānots. Sarunās ar potenciāliem būvniekiem panākt vienošanās, ka dārgākos materiālus nomainot pret lētākiem analogiem, samazinot stāvvietu skaitu, kā arī atsakoties no projektā paredzētās zaļās klases, Ādažu jaunās skolas ēkas būvniecības kopējās izmaksas varētu samazināt no iepirkumā piedāvātajiem 17,6 miljoniem eiro līdz 14,2 miljoniem eiro. Tomēr arī šī summa pārsniedz iespējas. Es domāju, ka valstī vajadzētu iesaistīties, jo, manuprāt, tā ir visas valsts problēma, kāpēc pierīgā iedzīvotāja skaits palielinās. Lai gan iepirkums notika uz visu projektu kopumā, jau sākotnēji bija paredzēta iespēja būvniecību sadalīt 3 kārtās. Sasauktie ārkārtas sēdē deputātiem jāizvēlas, vai būt piecīgiem un būvēt tik daudz, cik ir naudas, tādējādi uz visiem laikiem atsakoties no iespējas uz jauno ēku pārcelties arī 5. un 6. Klašu skolēniem, vai arī jāriskē un jābalso par visu projektu, vien atliekot 2. un 3. kārtas būvniecību uz pāris gadiem ar cerību, ka nauda atradīsies. Ļaunākais scenārijs ir, ka Ādažiem būs ļoti liela taupības programma. Mums nācies atteikties no citiem projektiem, kā piemēram aizsargdāmbju celtniecība vai bērndārs siltināšana, kurš arī ir vajadzīgs projekts. Trešais variants paredzēja veidot jaunu projektu, cerot, ka atkārtotā iepirkumā būvnieku pieteiksies vairāk un izmaksas būs lētākas. Sākotnēji par tos liecās balsot visi 5 opozīcijas deputāti, tomēr pēc gandrīz 2 stundu garām diskusijām abi zaļās partijas deputāti pievienojās pozīcijai un ar 12 balsīm pār un 3 pret tika pieņemts lēmums skolu būvēt kā iecerēts 3. kārtas būvniecību atliekot līdz 2022. Gadam. Teiksim, lēmuma atlikšana ir ļoti dārga, tāpat kā lēmuma pieņemšana. Un te ir jāizbalansē starp visām no šīm te interesēm. Un uz atvērtās grāmatas principu, kam arī koalīcija piekrita, tas ir iespējams. Tā vairs nav runa par 2 miljoniem vai cik, bet es pieļauju, ka gudri strādājot un paņemot ļoti profesionālu projektu vadītāju, es domāju, ka var pat līdz pat miljonam sakasīt. Skolas 1. kārtas būvniecība plānots pabeigt līdz 2019. Gada 1. septembrim. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, TV Spektrs. Upītes ciems Viļakas novadā ir nozīmīgs Ziemeļlatgales nemateriālās kultūras saglabāšanas centrs. Lielu daļu šim reģionam raksturīgo vērtību skolēni apgūst tieši Upītes pamatskolā. Tomēr arī šeit skolēnu skaits strauji sarūk un nu pat Viļakas novada pašvaldībā ir pieņemts lēmums par Upītes pamatskolas slēgšanu. Sabiedrībā tas gan izraisīja virkni diskusiju, jo lēmums pieņemts to neapspriežot ar vietējiem iedzīvotājiem un skolas mācību spēkiem, kā arī nav plašāk meklētas alternatīvas kā skolu vēsturiski nozīmīgi. Ciemetā, tomēr saglabāt. Vairāk nākamajā sižetā. Šogad, uzsākot Latgales patriota, rakstnieka un kultūras darbinieka Antona Slišāna 70. Jubilejas gadu, pie Upītes pamatskolas atklāta plāksne, kas liecina par Latgales dižgara gaitām šajā skolā. Tajā pašā laikā Viļakas novada domes finanšu komitejā pieņems lēmumus par skolas likvidāciju. Vienas puses cilvēki mums informē, ka mēs tos plānojam sliekt, un tos puses ir, bet ko mēs to neesam senem izdarījuši. Šajā brīdī ir diskusija, un šobrīd ir par to, kodai ir jābūt Upītes skolai. Ir skaidrs, ka itodai nevar pastāvēt, bērnu vairāk nepaliks. Man liekas, ka tas noteikti paklusami. Ko man vecāki atzina, ka nebūtu es deputāts, droši vien jūs zināt tikai tad, kad jau ir gala lēmums. Neviens nav par. Ir to divi vecāki, kuri saka, ko ir to sazamierinosam, bet lielāko daļa gribētu, lai pastāvētu tieši kaut.
Lēmums par skolas iespējamo slēgšanu izraisīs plašu ažiotāžu sociālajos tīklos. Lai arī Viļakas novadā Šķilbēnu pagasts ir vienīgais, kurā darbojas divas mācību iestādes, Upītes pamatskola un Rekovas vidusskola, un tās atrodas 1,6 km attālumā, iedzīvotāju skaits Šķilbēnos arī ir aptuveni divas reizes lielāks nekā citos pagastos. Vietējie zina stāstīt, ka par skolas slēgšanu runāts jau gadiem ilgi, un tas negatīvi ietekmējas skolānu skaitu skolā. Šobrīd tie ir 40 bērni un jaunieši. Visu laiku sabiedrība bija dzirdams. Ka Upītes skola pēdējo gadu, ka Upītes skolu slēgs, un tas arī ļoti ietekmēja arī vecākus, jo bija, kuri tiešām klausoties šīs ziņas, arī izņema bērnus. Pedagogi no komentāriem atturas, jo lielākā daļa no viņiem pārstāv gan skolu, gan izglītojamo vecākus, bet skolā neatzīst, ka ir pretskolas slēgšana. Es negribētu, lai šo skolu slēdz, jo tāpēc, ka te ir forši, var iemācīties. Es ir šo skolu slēgs, es vēl neesmu izdomājis, kur es iešu īsti. Es esmu pret skolas slēgšanu. Man patīk šitā skola tāpēc, ka šeit var daudz ko uzzināt, informāciju. Un tad, kad pabeidzās stundas, var aiziet un vēl kaut ko uzzināt, ja nav skaidrs. Negribu, lai slēdz šito skolu. Slēdzot Upītes pamatskolu, darbu zaudēs vairāk kā 10 cilvēki. Šobrīd notiek aktīvas diskusijas par gala lēmuma pieņemšanu. Līdz šī mācību gada beigām skola turpinās savu ierasto darbību. Bet, kā minēja novada vadība, ja atradīsies entuziasti, kas ir gatavi strādāt pie alternatīvās skolas programmas izveides, ar, piemēram, folkloras ievirzi, skolu iespējams saglabāt. Jautājums ir vien par to, kurš ir gatavs par to maksāt. Evika Muiznēca, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Un raidījuma turpinājumā vēl skatieties. Jēkabpiliešu uzskata, ka bedrīšu labošana atkūšņa un nokrišņa laikā nav lietderīga. Latgales reģiona policijas pārvaldes darbinieki glābi dzīvības ne tikai pildot tiešos pienākumus, bet pirms tam vēl kāda ziņa. Reizi 10 gados, bet pēc 60 gadu sasniegšanas ik pēc 3 gadiem visiem autovadītājiem ir jāatrādās ārstam un jāatjauno medicīniskā izziņa. Bez tās autovadītājs pie stūris sēsties nedrīkst. Valsts policijā skaidro, medicīniskās izziņas nepieciešamas. Nav tikai formāla prasība, jo ik gadu Latvijā notiek vairāki nopietni ceļu satiksmes negadījumi, kuri iemesls bijis autovadītāju sliktais veselības stāvoklis. Ja nav medicīniskā pārbauda iziete, stājas spēkā vadīšanas tiesība aizliegums. Naudas sots ir 40 eiro. Vadītāja apliecība tiek aizturēta līdz tam brīdim, kamēr medicīniskā pārbauda tiek veikta. Mainīgie laikapstākļi šozem ir veicinājuši situācijas pasliktināšanos uz Latvijas autoceļiem. Arī Jēkabpilī daudzviet izveidojušās pamatīgas bedres. Nav šaubu, ka tās nepieciešams salabot, bet iedzīvotājiem ir radies jautājums, vai bedrīšu labošana atkušņa un nokrišņu laikā ir lietderīga. Situāciju plašāk skaidros Vidus Daugavas televīzija. Sals, atkusnis un nokrišņi šajā zīmā bieži nomaina citu, un tas nenāk par labu jau tā daudzviet sliktā stāvoklī esošajām Jēkabpils pilsētas ielām. Nepatīkami pārsteigumi bedru izskatā autovadītājus gaida ne tikai mazajā Akmeņu ielā, bet arī daudzās lielākās ielās ar intensīvu transporta kustību. Šobrīd iestājies sels, bet vairāk iedzīvotāji pamanījuši, ka bedres tiek labotas arī atkušņa un nokrišņu laikā. Tas rada jautājumu, vai šādos laika apstākļos remontētajās vietās drīz vien atkal neparādīsies bedres. Jēkabpils pilsētā bedrītes labos ijā Jēkabpils pakalpojumi, savukārt uz tranzītielām Latvijas autoceļu uzturētājs. Jēkabpils pilsētas pašvaldības ceļu būvinženieris Edgars Dobelis skaidro, ka ziemas laikā bedrīšu remontam tiek izmantots augstais asfalts, izmantojot nepilnās tehnoloģijas metodi. Augstā asfalta galvenās eksploatācijas īpašības ir tas, ka viņu var ieklāt cauru gadu arī zem mīnus temperatūrās un arī iespēja lietot arī uz mitrām virsmām. Bedrīšu labošana, izmantojot augstu asfaltu ziemas laikā, tā ir avārijas remonts. Lai novērstu avārijas situācijas, kad tiek mašīnām bojātas ritošās daļas vai riepas, tas nav, mums ir bedre, salabosim varbūt. Tas ir, lai nodrošinātu satiksmi. Iedzīvotāji gan uzsver, ka piemēram Akmeņu ielā, vietā, kur notika remonts pirms dažām dienām, nu jau atkal izveidojusies bedre. Ceļu būvinženieris skaidro, ka viss atkarīgs no bojājuma lieluma. Ja tā bedre ir izveidojusies, ka tikai virs slānis ir piemēram plaisa bijusi un ledus viņa ir izcelājis, un apakšā ir stingra, tad viņa var noturēties vairākus gadus pēc labošanas. Ja tā bedre ir izveidojusies, ja viņai nestošais slānis ir sabrucis,
un apakšā ir palicis miksts, tad viņam, protams, nevarēs tik ilgi izturēt. Bet tas ir avārijas situācijas novēršanai, lai, ja viņa atkal izveidojas, tad atbilstošos apstākļos to jau varētu labot ar pilnu tehnoloģiju un karsto asfaltu. Lai uzlabotu Jēkabpils ielu kvalitāti, šogad pašvaldība paredzējusi uzsākt vairākus apjomīgus ielu investīciju projektus, kuru laikā paredzēts rekonstruēt Pasta ielu un tai pieguļošās mazās ieliņas, tostarp arī Akmeņu ielu, Draudzības aleju, Ārijas Elksnes ielu, Zemgales ielu, Aldaunas ielu un daudzas citas pilsētas ielas. Četras reizes gadām valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes darbinieki dodas uz valsts asins donoru centru, lai ziedotu asinis. Policijas darbinieku vidū ir tādi donori, kas ziedo asinis nu jau daudzus gadus. Lai nodrošinātu asins krājumu, iedzīvotājiem ir aktīvāk jāiesaistās asins donoru kustībā. Tā ir iespēja palīdzēt nelēmē nonākušajiem. Asins donoru centrs aicina cilvēkus ziedot asinis. Lai uzlabotu situāciju ar asins sagatavošanu, arvien lielāka nozīme ir darba kolektīva un sabiedrisko organizāciju iniciatīvai. Vairākas reizes gadā uz donoru centru dodas arī valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes darbinieki. Četras reizes gadā mēs kopā ar kolēģiem dodamies uz asins nodošanas centru, lai palīdzētu glābt citu cilvēku dzīvības, kā rada statistika 6 gadu laikā jau 160 mūsu darbinieki ir kļuvuši par donoriem un tiešām ir palīdzējuši arī, nu, teiksim citādā, varbūt mums nevisai pierastā veidā glābt cilvēku dzīvību. Iesaistoties asins donoru kustībā ir iespēja palīdzēt nelaimē nonākušajiem, kam nepieciešamas asinis. Policijas darbinieku vidū ir donori, kas ziedo asinis vairākas reizes gadā. Prevencijas grupas vecākā inspektore Inese Snarska to dara jau 31. reizi. Pēc kolēgu piemēra, protams, jo es redzu, ka kaut kas notiek mūsu kolektīvā ar kāda nelaime, visi uzreiz dodas atbalstīt, donot asinis un savādāk atbalstīt to cilvēku. Un līdz ar to, protams, tu arī aizdedzies un gribi kaut kā iesaistīties šajā visā pasākumā. Gandarījums par paveikto labo darbu ir arī valsts policijas koledžas Latgales filiālis vadītāja Inesei Balužai, kura uz valsts asins donoru centru ieradās jau 15. reizi. Tas sākās vēl 1999. Gadā Latvijas policijas akadēmijā, toreiz atnāca ārsti, kuri lūdza jauniem un veseliem studentiem ziedot asinis, jo trūkst krājumu, studenti gāja, ziedoja. Nu, attiecīgi ar to arī aizsākās. Katra paņemta asins deve ir 450 ml asiņa, kas palīdzēs glābt dzīvību 3 pacientiem. Jāpāvar bailes. Bailes no tā dūriena, un kamēr turi, un ja pirmā, otrā reize ir izturēta, pēc tam jau nav tik grūti. Kā norāda statistikas dati, patreiz aktīvāki asins donori ir sievietes vecumā līdz 36 gadiem. Pēc asins nodošanas katrs donors saņem izziņu par asins testēšanas rezultātiem, uz kodu komplektu, kompensāciju zaudēt asins apjomu atjaunošanai, kā arī apmaksātu brīvdienu. Lai nodrošinātu asins krājumu arī turpmāk, transfuziologi liek cerības uz cilvēkiem, kas nav vienaldzīgi un aicina iedzīvotājus ziedot asinis. Un ziņas turpināsim vēl ar šādiem tematiem. Pirmo reizi pusgadsimta laikā atjaunošanu piedzīvojas Salaspils memoriāls. Īrijā notiek latviešu bērnu un jauniešu talentu konkurss. Pirmo reizi pusgadsimta laikā atjaunošanu piedzīvoja Salaspils memoriāls. Atjaunota neviens 100 metrus garā slīpā betona galerija, bet pirmo reizi izveidota arī ar zinātniskiem faktiem pamatota ekspozīcija. Tā sastāv no 11 objektiem – memoriāla iekštelpās un arī brīvā dabā. Salaspils memoriālais ansamblis ir Latvijā zināmākā vieta, kas stāsta par totalitāro varu radītajām ciešanām. Vietā, kur no 1941. Līdz 1944. Gadam atradās Salaspils nometne, metronoms sirdspukstus skaita jau pusgadsimtu. Tagad Latvijas kultūras kanonā iekļautais memoriālais ansamblis piedzīvojas atjaunošanu. Līdztekstu fasādes remontam memorās pirmoreiz ieguvis arī vēstures faktos balstītu ekspozīciju. No 67. Gada bija piemineklis, kurš uzrunāja ļoti emocionālā veidā. Tanīpat laikā informācija par to dienu patiesajiem notikumiem trūka. Un tas bieži vien noved pie tā, ka šo saturu veidoja dažādi cilvēki ar dažādām ideoloģijām, ideoloģiskiem uzslāņojumiem, kas bieži vien noveda pie pārpratumiem, manuprāt.
Nacionālsociālistiskās Vācijas okupētajā Latvijā izveidotajā Salaspils nometnē pēc aptuvenām aplēsēm bija ieslodzīti ap 23 tūkstoši cilvēku. Politi ieslodzītie darba kavētāji, sūdītie karavīri, kā arī speciālās akcijās pārvietotie civiliedzīvotāji, tostarp bērni. Vienā no 11 jaunās ekspozīcijas objektiem atainot ieslodzīto dzīve barakā. Šeit ir stāsts par apstākļiem Salaspils nometnē. Konkrēti tieši par dzīves apstākļiem, darba režīmu, dienas režīmu. Stāstījumu papildina baraks makets un dzīvi palikušo ieslodzīto video liecības. Jaunajā ekspozīcijā apkopot arī paša memoriāla tapšanas vēsturi, kā arī sniegt skaidrojošu informāciju par tajā izvietotajām figūrām. Figūras šeit, teiksim, pauž. Nu, gan sāpes par zaudētajiem tuviniekiem, gan arī šeit ir figūras, kas simbolizē, teiksim, nu, ieslodzīto padomju pārliecību, bet nu, tajā pat laikā nu, šeit trūkst figūru, kas simbolizē citas ieslodzīto grupas, kas atradās Salaspils nometnē, piemēram, ieslodzītos leģionu karavīrus vai Latvijas pretošanās kustības dalībniekus. Līdz ar to, nu, protams, tas stāsts ir nu, kaut kādā mērā atbilstošu laikmeti garam. Salaspils memoriālais ansamblis ir valsts īpašums, bet tā apsaimniekošana uzticēta pašvaldībai, kas to nodevusi Daugavas muzejam. Memoriālā atjaunošana un jaunās ekspozīcijas izveide izmaksājusi 300 tūkstošus eiro. Sandra Lietāne, Andris Pāns, TV Spektrs. Pavisam nesen Īrijā notika latviešu bērnu un jauniešu talantu konkurss. Konkurss notika nu jau 6. Gadu, un to ar Ārlietu ministrijas atbalstu rīkoja Latviešu biedrība Īrijā. Ideja par bērnu un jauniešu talantu konkursu pirms 6 gadiem Īrijas skoliņu skolotājiem radās Bradfordā, kur notika pedagogu seminārs. Šis jau bija 6. Konkurss. Kāds ir progress, izaugsme? Es gribētu atzīmēt to, ka tā izaugsme rāda katru gadu pieaugošo bērnu skaits. Un vecāku atbalsts uz šo pasākumu vedot savu bērnu un vedot jau nevis tikai kādu pulciņu vai deju kops vai ansambļa ietvarā vai skolas ansambļa ietvarā, bet jau kā solistu un kā individuālu vai duetā dziedātāju. Un šis ir vislielākais un vislabākais rādītājs tas, ka konkurss tiešām ir vajadzīgs un konkurss nolikums katru gadu tiek pārskatīts un pats svarīgākais ir tas, ka mūsu bērni to dara tikai latviešu valodā. Kā jau katrā konkursā, arī šajā bija žūrī, kurai negāja viegli izvēloties labāko, jo visi priekšnesumi bija labi sagatavoti. Pēc nopienas apspriešanās žūrī lēma, ka galveno balvu ir pelnījusi Elizabete Foigt Krūmiņa no Dublinas. Apsveic ar uzvaru! Paldies! Nu, pastāst, kā tev šodien gāja? Nu, vispirms es domāju, kāpēc lai es mācies savu solo, jo es zināju, ka es nekad nevinēšu. Bet tāds pārsteigums man bija. Tad bija vērts mācīties to dziesmu. Vienmēr vārts kaut ko mācīties, ja tu zini, ka tu vari uzvinēt kaut ko. Vai tu gribi kādam pateikt paldies? Paldies par žūriju. Un kas tev sagatavoja? Man sagatavoja mana mamma, mana skolotāja, Rasa. Lai arī konkursā uzvarētājs ir tikai viens, ieguvēji ir visi tā dalībnieki, viņu vecāki un pedagogi, kā arī diaspora kopumā, jo mūsu galvenais uzdevums ir latviskās identitātes saglabāšana. Laima Ozola, Niklaus Miezis, 5. Novads. Jēkabpils senākā Bebru mikrorajona iedzīvotāji šobrīd ir viena no privileģētākajām pilsētas iedzīvotāju grupām, jo mikrorajons nu pat piedzīvojas būtiskas pārmaiņas un šobrīd tajā ir pieejams visjaunākais ietvju, ielu un komunikāciju tīkls Jēkabpilī. Mikrorajons nebija piedzīvojis tik būtiskas pārmaiņas no savas pastāvēšanas pirmsākumiem un šobrīd vērienīgiem notikumam par godu tā centrā uzstādīts arī attiecīgs piemineklis. Jēkabpils Bebru mikrorajona atklāšanas svētki pulcējuši ne tikai iedzīvotājus no paša mikrorajona, bet arī no visas Jēkabpils. Mikrorajona atjaunošana tika uzsākta 2016. Gadā, un 2017. Gada noslēgumā tas ieguvis pavisam jaunu veidolu.
Mikrorajona atjaunošanai netika piesaistīti līdzekļi no projektu fondiem. Pašvaldība šo ieceri īstenojusi pašu spēkiem par kopējo summu 2,3 miljonu eiro apmērā. Par projektu atbildīgā būvfirma Sijā Ošukalns atzīst, ka tik vērienīgu projektu līdz šim Latvijā vēl nav nācies īstenot. Vien apzaļumotās platības Bebru mikrorajona teritorijā aizņem 3 hektārus platības, bet kopumā darbi veikti aptuveni 7 hektārus lielā teritorijā. Kopumā parunājot ar iedzīvotājiem Jēkpilī, visi apskauž šī mikrorajona iedzīvotājs. Ar šādu projektu, cik mēs strādājam principā visu Latviju, nu, tik apjomīgi vienā projektā, man liekas, ka neviena pašvaldība vēl neizbūvējas. Bebru mikrorajonā šobrīd mīt aptuveni 11% Jēkpils iedzīvotāju, kas ir aptuveni 2000 cilvēku. Populārākais objekts bērniem šeit ir nevis atjaunotie un grāšņie rotaļu laukumi, bet gan aptuveni 2 tonnas smagā tēlnieka Valta Barkāna darinātā bebra skulptūra, kas ir šī brīža rajona simbols. Vietējie ir apmierināti ar pārmaiņām, un rajons pilsētas iedzīvotāju vidū jau ir ieguvis iesauku jaunā Rubļovka. И в грязи топли, и грязно было, нехорошо было. Agrāk mināmies pa dubļiem nebija labi, tagad ir patīkami staigāt. Ļoti patīk, un bebris patīk, pat ļoti. Skaisti viss, bērniem labi, jautri. Rubļovka sauc mūsu rajonu tagad. Tautā tagad tāds apzīmējums figurē, jo pie mums tik skaisti palicis. Nu, Rubļovka, nu, es nedomāju, ka tas ir kaut kas labs īstenībā. Nu. Es uzskatu, ka bebriņš tas ir attiecīgi jaukāks un mīļāks nosaukums. Ļoti patīkami iekārtots, tagad ir bērniem, ir kur pavadīt laiku tagad, un es domāju, ka vasarā jaunajā māmiņām ar bērni, un te būs ļoti jauki un ļoti skaisti. Pilsētas vadība atzīst, ka šobrīd plānā nav atzīmētas konkrētas pilsētas teritorijas, kas varētu drīzumā piedzīvot tikpat būtiskas infrastruktūras izmaiņas. Tomēr perspektīvā plānot sakārtot visus pilsētas mikrorajonus. Evika Muiznēca, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Un ziņu izskaņā vēl par sinoptiķu prognozi. Naktī uz rītdienu un rīt no rīta gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā pazemināsies līdz mīnus 11, mīnus 18 grādiem, bet vietām piekrastē tikai līdz mīnus 6 grādiem. Stiprākais sals tiek solīts Madonas pusē un arī vietām citvieta Austrumu Latvijā. Jāpiebilst, ka līdz šim gaisa temperatūra Latvijā šajā ziemā vēl nereizi nav noslīdējusi zem mīnus 15 grādu atzīmes. Ar to arī šovakar mēs ziņas noslēgsim. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un ziņās mēs tiksimies jau atkal rītvakar.